Pagājušajā rudenī korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja interesi pieredzējušo Valkas novada domi šogad martā atkal apciemoja knapi darbinieki. Ja pirmajā lietā par būvi ērģemē no politiķiem iesaistīts bija vien eksmērs Vents Armands Krauklis no Vidzemes partijas, tad pavasarī jau citas lietas ietvaros kratīšana notika vicemēra Viestura Zariņa mājās un arī darba kabinetā. Viņš to nenoliedz, bet skaidro, ka nezinot, kas lietā notiek kopš pavasara. Man nekas nav pagaidām inkriminēts, un es arī nedomāju, ka tas notiks. Vispār kā tāda jau viss šī lieta, mums pašvaldības ieskatā jau tas viss ir absurdi diezgan, jo, sākotnēji bija viens uzstādījums, kad ir jābūt vismaz kaut kāda vienošanās ar potenciāliem interesantiem parakstot nodomu protokolu. Ja parakst nodomu protokolu, tad, protams, kaut kādā līmenī jau kāds arī prasa, ko tu vēlies, lai tur top. Bet, vēlāk to pagriezt, kad tā ir kaut kāda veida krāpšana, es pilnīgi pārliecināts, ka neviens neko šeit apzināti nav krāpis. Pavasarī KNAP paziņoja par aizdomām, ka vairākas bijušās un esošās Valkas novada pašvaldības amatpersonas, iespējams ļaunprātīgi izmantojot dienesta stāvokli mankārīgā nolūkā, kopā ar kādu uzņēmumu pārstāvi veikušas nelikumīgas darbības saistībā ar diviem pašvaldības īstenotiem projektiem. Mērķis bijis iegūt vismaz 2 000 000 € Eiropas regionālā attīstības fonda jeb ERA finansējuma projektu īstenošanai. Abi projekti saistīti ir arošanas saikas teritorijas infrastruktūru. 4 kriminālprocesā iesaistītajām personām ir tiesības uz aizstāvību. Tagad KNAP de facto norādīja, ka nekādu jaunāku informāciju birojas nevar sniegt. EPO sāktajā lietā turpinās izmeklēšana. De facto noskaidroja, ka abi objekti pabeigti jau pirms dažiem gadiem, jo 2019. gadā tika atklāta ražošanas saika Valkas lauktehnikas rajonā Varoņielā, kurā jau vairākus gadus darbojas uzņēmuma papīra ražotne. Savukārt 2022. gada sākumā Kārtu pagastā atklāta ražošanas teritorija Līdumi, kur zemnieku saimniecība Jasmīne plānoja paplašināt bioloģiskās lobarības ražošanu. Juris Zafriņš šajā Valkas domes sasaukumā par vicemēru nostrādāja nedaudz vairāk kā gadu, bet iepriekšējā sasaukumā bija tā laika mēra Kraukļa vietnieks. Viņš ilgus gadus bija arī pašvaldības iepirkuma komisijas priekšsēdētājs un, kā pat Zariņš pirms vēlēšanām apgalvoja savā Facebook ierakstā, bijis tas, kurš ir gatavojis visus projektēšanas, būvdarbu, autoruzraudzības un būvuzraudzības iepirkumu nolikumus un līdzi. Godīgi sakot, es pats arī prasīju, kāds sakars man, es esmu tāds pats darbinieks kā visi pārējie visos šajos gadījumos, ko es kaut kādu veidu juridisku palīdzību esmu sniedzis, un tas vienīgais, kas vienkārši tas, ka varbūt viņiem bija aizdomas, ka tā varētu būt, bet es nedomāju, ka šīs aizdomas arī apstiprinājās pēc visām darbībām. Gan bijušais papīra vadītājs un kādreizējais īpašnieks Imants Šteins, gan jaunie īpašnieki un vadība norāda, ka KNAP viņiem neko nav vaicājis. To, ka kopumā vairāk nekā 3,5 miljonus izmaksājušais objekts uzbūvēts blakus papīra arī esošai ražotnei, nenozīmējot, ka tas bija speciāli domāts viņiem kā nomniekiem, uzsver gan Šteins, gan Zariņš. Savukārt vaicāts, no kā nāca iniciatīva par objektu Kārķos, kur 250 000 € izmaksājušais angārs Līdumi tika uzbūvēts vietā, kur jau blakus bija zemnieku saimniecības Jasmīne ražošanas saikas un piekļūt var tikai caur Jasmīnu teritoriju, Zariņš skaidro. Saprotiet, kā tas ir, ja tu esi deputāts mazā pašvaldībā, tad tagad, ja nāk deputātie priekšlikumu, kad ir jābūvē ražošanas ēkas un tas attīstīs ražošanu, kā tu teiksi, kad nē, tā mums nevajag būvēt, nevajag neko attīstīt. Tu taču tā neteiksi. Tas ir pilnīgi tā, no deputāta puses muļķīgi pret kaut ko tādu pretoties. Līdz ar to skaidrs, ka ja tāds priekšlikums bija un ja mēs tajā brīdī to varam atļauties, tad to arī darīt. Tas, kad tagad uzskata, kad ir nepareizi tā komunikācija bijusi, tas atkal ir cits jautājums. Zemnieku saimniecības Jasmīne īpašnieka dēls un arī saimniecības pārvaldnieks Varis Juškevičs laikā, kad pašvaldība virzīja Līdumu projektu, bija Valkas novada domes deputāts. Tagad viņa tēva saimniecība ir Līdumu nomnieks. Juškevičs domē nonāca no Zariņa vadītā saraksta, turklāt arī 2021. gada maijā, kad doma izsludināja nomas konkursu, bija tuvs viņa līdzgaitnieks. Abi atkal piedalījās pašvaldību vēlēšanās no viena saraksta. Uz de facto jautājumu, vai KNAP viņam kaut ko ir vaicājis par Līdumu projekta vēsturi, Juškevičs norādīja, ka nevarot to komentēt. Tagad, kad Zariņš ir prom no Valkas novada domes, domes priekšsēdētāja Gita Voti domā, ka jaunais vicemērs būs bez pilna laika algas. Vaicāta, vai tas nozīmē, ka gadu domē bijis algots amats, bez kura varēja iztikt, Zariņa koalīcijas biedri skaidro. Nenoliekšu, ka Viestura Zariņš bija spēcīgs jurists, un tie visi jautājumi, kas attiecās uz juridisko nodeļu, viņš bija, palīdzēja risināt un tiesvedībās piedalīties. Tā kā tur neko sliktu nevar teikt. Godam pildīja savus pienākumus. Valkā ir vēl kāds RF līdzfinansēts objekts, kas, lai gan nav iesaistīts krimināla procesos, tomēr rada pašvaldībai galvas sāpes. Tas ir ķieģeļa cerklis. Pirms 5 gadiem pilsētas pievārtē uzbūvēts iespaidīgs 2 lielu angāru komplekss ar piebraucamo ceļu, kas kopumā aizmaksājas 3,5 miljonus eiro. Lai gan saskaņā ar sākotnējiem plāniem Ķieģeļceplī šobrīd būtu jābūt 30 jaunām darba vietām un investētiem 1,3 miljoniem pašu nemateriālajos ieguldījumos, dienā, kad tur ierodas de facto, cilvēki tur nav sastopami un arī neizskatās, ka ikdienā notiek intensīva ražošana. Ēkas nomnieks šobrīd ir Igaunijas firma Estland Building, kas jau ilgstoši domēja sola, ka objektā sāks ražot moduļu mājas. Taču šis nomnieks tika atrasts vien 21. gadā. Pirmajā izsolē vēl būvdarba laikā vienīgais izsoles dalībnieks un līdz ar to arī uzvarētājs bija SIA Vaumilda no Gulbenes. Vietējiem laikrakstam Valkas domas pārstāvi toreiz stāstīja, ka uzņēmums plāno ražot kokogles. To, lai gan nekur publiski neizskanēja, ka Vaumilda 50% īpašnieks ir vicemērs Zariņš. Dažus gadus vēlāk viņš no Kraukļa vadītās Vidzemes partijas pārstāvjiem saņēma pārmetumus, ka esot domai noklusējis par savu saistību ar firmu, kas ražošanu tā arī neuzsāka Covid krīzes dēļ. Zariņš pārmetumus noraida, jo neuzskata, ka toreiz būtu rīkojies neētiski. Kāpēc tas notika tā, kā notika? Tāpēc, kad, ja tu esi deputāts un tu nevari iet un lobēt kaut kādu savu biznesu līdz ar to, es pilnīgi atteicos, teicu, nē, es neiešu, nerunāšu nekur. Ja jūs to varat izdarīt, tad dariet. Es nekur neiesaistīšos. Tā arī tas notika, un tāpēc arī neviens nezināja. Ja es būtu gājis un pie priekšsēdētāja vai pie deputātiem un teicis, ka balsojiet par tādu sēkas būvniecību vai kaut ko tam līdzīgu, tad tas jau būtu interešu kaut kāds konflikts. Kāpēc izsolē uz tik labu un novadam vajadzīgu objektu nepieteicās neviens cits? Zariņš to skaidro ar paniku Covid dēļ. Tomēr šis skaidrojums neiztur kritiku. 2019. gada vasarā par gaidāmo pandēmiju neviens pat nenojauta.